Re, viss ēters ir te! Amsterdama, Varšava, Ļviva, Kīva, Harkiva, Izjuma. Tik garu ceļu mērojusi neatliekamās medicīniskās palīdzības mašīna. Pie stūris bija rīdznieks Sergejs Sniegirjovs. Oktobrī viņš izsludināja labdarības akciju, aicinot Latvijas iedzīvotājus ziedot mašīnas iegādē. Un to nodot Izjumas ārstiem līdz devās arī mūsu kolēģi no Ruselasēm. Turpinājumā Aleksēja Dundas reportāža. Izjumu Ukrainas karaspēks atbrīvoja septembrī kopā ar visu Harkivas apgabalu uz pilsētu Vet Pontonu tilts blakus veca tilta drupas. Pilsētas centra panorāma šausminoša. Milzīgs paldies visiem. Tūlīt brauksim līdz slimnicai un nodosim to mašīnu ārstiem. Bet šeit apstājamies vienkārši parādīt, kas te notiek. Šīs nav divas mājas. Tā bijusi vienā māja, un katru reizi, kad es redzu, kā dzīve tika kā ar nazi vienkārši nogriezta, tu var redzēt, tur stāv klavieris, šeit var redzēt, izskatas pēc bērnu darba galda, tur vēl var redzēt pat drēbes vēl paliek, un vienkārši pazudis vienu mirkli laika. Katru reizi, ko es redzu, Baraģanka to pašu redzējām šausmīgi. Īpaši, kad runiet par bērniem, es nezinu, man tas ir viss grūtākais. Jā, kaut kā krietni tuvāk sirdī un grūti vienkārši to iztestīt. Paldies visiem! Pirms kara Izjumā dzīvoja vairāk nekā 50 tūkstoši iedzīvotāji. Tagad pilsēta palikuši mazāk nekā pusē. Pilsētas centrs sagrauts. Apšaudēs cietušas dzīvojumās un sabiedriskas ēkas. Daļēji sagrauta arī vienīga pilsēta slimnīca. Aiz manas muguras ir Izjumas pilsētas slimnīca. Tā izskatās galvenā ieja. Slimnīca jau strādā. Atgriežas gan ārsti, gan slimnieki. Un šeit blakus ir mūsu atras palīdzības mašīna. Kirurgs Jurijs Kuznecovs Izjumu nepameta. Visus okupācijas mēnešus viņš strādāja slimnīca. Marta sākumā apšaudes dēļ gan ārstiem, gan pacientiem nācās pārvietoties uz slimnīcas pagrabu. 7. Čisla. Šeit gultas stāvēja no vienas līdz otrai malai. Mēs tolaik skaitījām, iznāca 72 cilvēki. Daudzās gultās cilvēki vienkārši sēdēja viens blakus otram. Nu, 72 mēs tā gdētā predstāvēlēs. Mūt, kada prilītēlā šahtu liftā. Kad šāviņš atlidoja liftas šahtā, tas nokrita lejā. Šeit neko nevarēja ne redzēt, ne dzirdēt. Pacēlās putekļu mākonis. Lēnam slimnīca atjauno savu darbu. Jau strādā gan ārsti speciālisti, gan pieņemšanas nodaļa un atras palīdzības auto noderēs. Paldies jums par palīdzību. Izskatās, ka mašīnai darba būs daudz. Arī sižēta filmēšanas laikā slimnīca nogadāja vietējo iedzīvotāju. Viņš uzkapis uz kainieku mīnes lipistok. Tadu Izjumas apkārtnē vēl ir ļoti daudz. Aleksejs Dunda, Nikita Aleksejevs, speciāli panorāmai no Izjumas.